Mūsu kolēģi Latvijas televīzijā paveikuši sūro konkursa Supernova 2017 dziesmu atlases darbu. No teju 200 iesūtītajām dziesmām 89 izpildītāju skanējumā izraudzīti 22 labākie muzikālie piedāvājumi. Šogad cīņā par piedalīšanos 62. Starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā piedalīsies gan atpazīstamību ieguvuši mākslinieki, gan mazāk pazīstami latviešu mūziķi. Zināmāko vidū ir Linda Līn, regulārie Eirovīzijas nacionālās atlases dalībnieki grupa Triānas Parks un Markus Rīva. Tāpat muzikālajā cīņā piedalīsies Miks Dukurs, Lauris Valters, grupa My Radiant You, Supernovā jau iepriekš startējusī Katrīna Cīrule un vēl 15 solisti un grupas. Nākamajā un aiznākamajā svētdienā Latvijas televīzijā demonstrēs divus konkursa iesildošos raidījumus ar nosaukumiem Aizkulises un dalībnieku atlase. Bet jau 5. Februārī sāksies konkursa tiešraidis, kas turpināsies visu februāri svētdienu vakaros. Un svarīgi, ka šogad pirmo reizi visā Eirovīzijas dziesmu konkursa vēsturē kopējā balsojuma rezultāta noteikšanā ņems vērā arī mūzikas straumēšanas vietnes Spotify klausīšanās datus.